Patvērumu meklētāju centrā Mucinieki ikvienam iemītniekam tiek piedāvāta vakcinācija pret COVID-19. No apmēram 70 cilvēkiem, kuri tur uzturējās jau pirms nelegālās imigrācijas krīzes augustā, to izmantojuši ap 30 cilvēku. Savukārt tie, kuri Muciniekos nonākuši kopš krīzes sākuma, atrodas karantīnā un piedāvājumu sapotieties saņems pēc tās beigām. Viņi saņems Janssen vakcīnu. Ņemot vērā to situāciju, ka patvērumu meklētāji Muciniekos mēdz uzturēties dažkārt nepagnozējumu laiku, ir citi, kas dodās prom ātrāk, ir citi, kas paliek ilgāk, tad optimālākais variants, tā ir tikai viena vakcīnas deva, nav jāgaida tā pauze, kas ir starp citām vakcīnām. Sabiedrībā ir liels pieprasījums pēc vienas devas vakcīnas, taču tā gandrīz nekur vairs netiek piedāvāta. Tāpēc RTV ziņas vēlējās noskaidrot, vai patvērumu meklētājiem tā īpaši rezervēta. Viņiem ir līgums ar konkrētu pakalpojumu, vakcinācijas pakalpojumu sniedzēju, Un te, protams, kas katram pakalpojumu sniedzējam, kāds vakcīnu grozs ir savos krājumos. Iespējams, ka šis pakalpojumu sniedzējs šīs Janssen vakcīnas jau bija sen tā kā rezervējis un jau paņēmis no krājumiem jau varbūt vasaras sākumā. Iespējams, ka tas ir bijis jūlijā, kad Latvijā bija pietiekams šis konkrēti šo vakcīnu skaits. Pie robežā aizturētajiem nelegālajiem robežšķērsotājiem gan vakcinācija netiek piedāvāta. Šiem cilvēkiem vienīgi veic COVID-19 testus. Tie centri nepiedāvā iespējas vakcinēties. Mēs tikai pirms ievietošanai veicam pilnīgi visu ievietoto personu testēšanu pret to COVID. Un, jo citādi valsts nepiedāvā citas iespējas priekš robežsardzes. Bezmaksas vakcinācija pret COVID-19 nodrošina Latvijā studējošajiem ārvalstu studentiem, ārzemniekiem, kuri te atrodas ar ilgtermiņu uzturēšanās atļaujām, starptautisko institūciju ierēdņiem, kuri ir citu valstu pilsoņi, un citiem ārvalstniekiem. Zāne Eniņa, RTV.